Ir noskaidrots konkursa uzvarētājs par Līvānu novada aktīvā turisma centra logo izstrādi. Galveno balvu, 30 latu naudas prēmiju, ieguva apvienība Matijas ielas dizains no Rīgas. Logo tika izvēlēts ar tādu aktīva cilvēciņa simbolu, kurš ir gatavs visam jaunam, interesantam, kurš aicina savus draugus uz aktīvām darbībām un tādu veselīgu dzīvesveidu. Kopumā konkursā bija iesniegti 8 autoru 13 darbi, kurus izvērtēja kompetenta komisija 5 cilvēku sastāvā. Projekta Vatridžoja koordinatori Astērija Vucēna atzīst, ka aktīvs turisms ir nevien laivošana un velosipēdu izmantošana. Aktīvs turists var būt kājamgājējs, nūjotājs vai jebkurš cits cilvēks, kurš aktīvi darbojas. Logotipa izstrādes konkurss ir viena no Latvijas-Lietuvas pārrobežu sadarbības programmas 2007. Līdz 13. Gadam projekta Vatridžoja, kas tulkojumā nozīmē uz ūdens balstīta kopējā turisma piedāvājuma radīšana Latgalē un Utenas apgabalā aktivitātēm. Galvenais notikums, kas šogad sakrīt ar pasaulē notiekošo mobilitātes nedēļu, būs Daugavas krastā jaunuzceltā Līvānu novada aktīvā turisma centra atklāšana, kas notiks šā gada 18. Septembrī, sākums pulksten 14. Šajā dienā paredzētas arī citas aktivitātes, piemēram, jau 4. Gadu pēc kārtas interesente bez maksas varēs nokārtot eksāmenu velobraukšanas tiesību iegūšanai. Pieredze liecina, ka to ik gadu izmanto ap 100 cilvēku. Pēc tam sekos 7,5 kilometru garš maratons, kuru komandā divi kungi un divas dāmas dalot pienākumus. Vispirms veiks braucot ar velosipēdu, bet pēc tam laivojot līdz aktīvā turisma centram. Nākamajā dienā, tas ir 19. Septembrī, risināsies atpūtas pasākumi ģimenēm, viņu radiem, draugiem un paziņām. Notiks brīvdabas konference, notiks velosipēdu un velosipēdistu modes skate. Tāpat tās būs velotriāla paraug demonstrējumi ar Latvijas zelta talantu piedalīšanos. Pasākumā demonstrēt tehnikas iespējas palīdzēt cilvēkiem aicināti izrādīt arī glābšanas dienesta pārstāvji. Vēl paredzētas vairākas jautrās turisma stafetes, savukārt svētku izskaņā pasākuma organizatori aicinās cilvēkus piedalīties akcijā Līvānu rekordu uzstādīšanā ritenis pie riteņa Latvijas garākās Rīgas ielas garumā.